Viens piemērs, veselības aprūpas finansēšanas modelis. Jūs viņu atlikāt, šī valdība sanāca kopā un tik vitāli svarīgi jautājumi atlika pa pusotru gadu. Un šobrīd, ko dara veselības joma? Veselības joma, kas ir kopā? Iepriekšējais modelis, iepriekšējās valdības izstrādātais modelis bija labs tavuprāt, bija Tavarkungs, Tavarkungs, Zaļo zemnieku savienība pieņēma modeli. Un lai vai kāds būtu, ja šis modelis šodien būtu spēkā mūsu veselības... Zaļo zemnieku savienība atcauc modeli un daudziem šis iemaksas apmaksāja cilvēkiem. Tavarkungs, Zaļo zemnieku savienība bija opozīcijā, kad atcauc šo modeli un lielākā daļa no Zaļo zemnieku... Jūs nebijāt saimā. Jūs nebijāt saimā, Tavarkungs. Tavarkungs. Tā bija jūsu ministrs, jūs varat kritizēt, cik jūs gribat šo lēmumu, bet fakts ir tāds, ka šo lēmumu atceļot un neko vietā neieliekot, šodien veselības jomā ir 190 miljonu mīnusā šogad, un nākamgad nekāda vispār... Ar Covid naudām salīdzinot Tavarkungs ir mīnus 500 miljonu, cipariem vajag sakot līdz 190 miljonu izrūkums uz šodien, kurām jūs pretī liekat 50 miljonus, un jūs nav nekāda perspektīva, kas notiks nākamgad, un tā ir milzīga problēma. Mēs esam iezīmējuši 13% no budžeta. Ko jūs esat iezīmējis? Ko jūs esat iezīmējis? Valdības deklarācija jūs varētu pakārt uz nagliņas. Budžets ir tas, kas rāda, kāda ir īstā realitāte, un budžetā tur netuvu nav tie cipari, pa kuriem jūs šobrīd Gadā, šogad bija mīnus pret to, kas bija iepriekšējā gadā. Mīnus 500 miljonu. Mīnus 500 miljonu. Nē, 500 miljonu ir Covid naudas. Un tas nav mēs. Kādas Covid naudas? Mīnus 500 miljonu. Mīnus 500 miljonu. Es nevarēju salīdzināt vienreizies Covid dotācijas. Tavara kungs, ļaujiet man uzdot jautājumu.